Zemolis nav pabeigts. Bet varbūt arī citādi. Tas, kas mūs savēdas, tas šķirtu. Es aizietu tik nemanāms, ka tev pat asra nenobirtu. Sākās ar to, ka es pārlaicu pāri grāvi un gāju pa laukiem un pļavām, lai atbrīvotos no ceļa rādītājiem un ceļas mērītās loģikas. Kas to būtu domājis, ka brīvestība ir tā iepiņķerēta un izpiņķerēt brīvai ušanai, to ir tik grūti. Tā par Kurzemītes radošo impulsu izteicies Imants Ziedonis. Un liek šīs personiskās, it kā pat sadzīviskās izjūtas visā viņa rakstniecībā, domāšanas laukā, kultūras telpā un sabiedriskajā stājā, bija ieguvušas dzīves izpratnes un tās garīgās pārveidošanas simbolisko jēgu. Tas ir pirmais, kas ienāk prātā uzzinot, ka nesagaidīs 80. Dzimšanas dienu maija sākumā miris dzejnieks Imants Ziedonis. Es šo 70 gadu laikā esmu mācījies tikai šos trīs vārdus. Tas ir Dievs, daba, darbs. Imants Ziedonis sāka rakstīt agrā jaunībā. Tad, kad viņš bija sajūtis bailes un radās doma par bēgšanu, viņam bija uznākušas bailes no apkārt esošās jēzgas. Bailes aug augumā, kā dzīvot, izdzīvot un kādā jēgā. Kas ir jādara māksliniekiem un jebkuram cilvēkam, kuram ir kaut kāds iekšējs uzstādījums. Tātad par to tendenci, kas cīnās pret unifikāciju, kas turās tai pretim, attīstot cilvēkā iekšējās nostādnes. Atbildes uz šiem dzīves lielās jēgas jautājumiem Imants Ziedonis meklēja visu savu radošo dzīvi. Par Kurzemītes popularitāti tās autors teica, latvieši bija izbadējušies pēc Latvijas. Kopš Kurzemītes laikiem esot staigājis kā tāds iezīmētais. Cilvēki nākuši klāt un sūdzējuši savas bēdas. Imants Ziedonis vienmēr bija pa priekšu. Pa priekšu ikdienai, pa priekšu ierastībai, šabloniem, pa priekšu mums visiem. Viņš bija garainis, kas vārās, taču vienlaikus viņš arī apzinājās, ka ārdītā un ārdošā pasaulē nedrīkst nākt kā ārdītājs, izmisis vai žēlabains. Rakstniekam ir jāuztur apliecinājums. Ar liecinājumu vieni par maz ir jāuztur apliecinājums, tā uzskatīja Imants Ziedonis. Publicistika viņam bija viena liela piedzīvojumu meklēšana. Tad dzēja tika atlikta, jo tad ar dzēju bija cauri, jo dzēja ir aprite. Aprite lielākos emociju kritumos un kāpumos. Un vēl viena atziņa par dzējnieka divām atbildībām. Pirmā atbildība par savu personību, kas ir tautas īpašums, sevis tīrīšana un asināšana tautai. Otra atbildība – dzejnieka atbildība par savu tautu, kas ir dzejnieka īpašums, vienīgais īpašums. Imants Ziedonis bija un paliek visprecīzākais, visintelektuālākais, visemocionālākais Latvijas sabiedrības spogulis, tās garīgā vertikāla. Es vēl gribētu tam pievienot, ka viņš tomēr arī bija sabiedrības noskaņa indikātors, ļoti precīzs indikātors. Kad vakar vakarā ienāca tā bēdīgā ziņa, sākumā pa jūsu televīziju un tā, es visu nakti lasīju Imanta Ziedoņa darbus, grāmatas, apceres, zejoļus, protams, un faktiski izgāja visu savu dzīves ceļu. Sākot varbūt ar tādām pašpuiciskām, kāds viņš bija jaunībā, motocikla dinamika bija un sirds dinamīts un tā, un tad pamazām viņš ieiet sevi un tad nāk Epifānijs un tad nāk Kurzemīte un beigās arī Leišmalīte un beigās tā bezgalīgā bija par savu būtību, ka viņš stāstīja. Ar naktstauriņiem ieskrien mīlestību logā. Nodzēs uguni, citādi nebūs miera. Ar naktstauriņiem ieskrien. Tā ir vēl tikai nojausma.
pati mīlestība ir neaizsniedzama. Vispār es jūtos ļoti vientuļš, pēdējais cilvēks, kas bija liela personība. Un patiesībā to Latvijas sapratīs pēc gadiem kā par Raini, kuru nevirzīs Nobeļa prēmija, tā arī Ziedoņa gadījumā daudz to šodien nesaprot. Mēs esam tagad ļoti tukši palikuši. Patiesībā tas ir izcilākais, kas šobrīd aizgājis. Nav mums tādas personības. Pēdējos gadus visi izcilākie domātāji ir aizgājuši. Es domāju, ka visi Latvijas tauti ir pazaudējuši vienu no saviem dižākiem dēliem. Pēdējos 100 gadu laikā mums daudz tādu nav bijis, kas varētu viņam blakus stāties. Ne tikai tā izcilība, kas viņam katrā vienā lietā, ko viņš darīja, bet daudzpusība. Es grūti iedomāties kādu citu, kas tik daudz un dažādās jomās būtu nācis ar tādu devumu, radošo izdomu, enerģiju, panākumiem, spēju ne tik vien pats paveikt savus darbus, bet neskaitāms cits iedvesmot, aizraut, novirzīt viņu pareizās vietās. Tas ir absolūts talants pats par sevi. Kukaiņi, re kā saule spīt, iemācīja saule kukaiņi. Viņš nenoteiktajā bijā raksta. Es paņēmu lielu koku un sadauzīju pendeļu pulksteņu ciparnīcu. Man uznāca liels dusmas, jo man likās, ka tas pulkstens ir vainīgs. Ka viņš ar savu iešanu ir vainīgs pie tā, ka cilvēki mirst. Viņš saka, man nepatīk, ka kāds apmirst, nomirst. Jo tas ir laiks atkal. Kāpēc man visu laiku pieprasās laiku? Kā tādu vielu. Ir visādi gājis, ir visādi bijis, pareizei ir sniedzis, pareizei ir bijis, ir iedzerts un dziedāts, uz galdiem kapts, un pēc kaut kā liela, labā, kas slāpts. Nu, tur var tikai apbrīnot, kā viņš spēja pateikt kaut ko tādu absolūti netveramu. Bet tepat laikā tu sajūti, par ko viņš runā. Un tepat laikā, ja tu man prasi, par ko viņš runā, es tev atkal nevarētu pateikt, par ko. Vai ne? Bet tas ir kaut kas tāds, kas mūsos visos ir. Tas ir kaut kas tāds ļoti dvēselisks, ļoti garīgs un ļoti gaišs un ļoti latvisks. Kā dziesmu tu ierosini mums sižet beigās atskaņot? Man liekas, ka es atkal neatvados būt ļoti jauka un simboliska. Ļoti jauks un simbolisks daudzpunkts. Jo mēs neatvadamies. Protams, ka mēs neatvadamies. Mums paliek imanta dzejoļa epifānijas. Mums paliek viņa atbrīvotie diškoki. Un, protams, mums paliek viņa lielais matu ērkulis. Un viņa gaišums. Mēs paši turpināsimies vēl tālāk sevi pašos un kādī neatstāk nekāda zīmē un vainā jau nav gados un saprotams tams es atkal neatbādos. Un lai iedegtu svecīt dzejnieku Imanta Ziedoņa piemiņai pie daudzdzīvokļu mājas, kur viņš pēdējos gadus dzīvojis cits pēc cita, šodien ieradās cilvēki, kas mīlējuši viņa dzeju. Katram ir savs Ziedonis, tā domā viena no dzejnieku daļradas cienītājām, un varbūt tieši tāpēc tik daudz šodien viņa dzeju sauc par dveselē vistuvāko un meistari nāvi pārdzīvo no sirds. Bet nu es esmu mīļākos ieraksti. Man šausmīgi žēl. Kaut kan, kā saka, viņš jau paliks mūžīgi ar mums, bet nu tomēr šausmīgi žēl viņu. Nu šausmīgi žēl, bet nu mūžīgi ar mums, jā. Tiksimies augšā. Protams, ka ir smagi. Šodien visu dienu es domāju par Ziedonu un runāju par Ziedonu, jo man ir tāda iespēja. Es strādāju skolā, es esmu literatūras skolotāja. Visu dienu man kabinetā ir iedegta svecīte un stundās to tikai darām, kā lasām Ziedoņa dzeju.
Gan no cilvēkiem, kas sapulcējušies, lai kopīgi pieminētu dzejnieku, gan sociālajos tīklos. Šodien atkal un atkal izskanējis, ka dzejnieks ir mans Ziedonis, kaut arī aizgājis vēl joprojām ir visur un dzīvos vienmēr – dzejā, dziesmās un cilvēku sirdīs.